Tad, kad iet runa par sevis nodošanu, par nodevību pret sevi, uzreiz pirmais galvā, kas nāk, ir, es taču nedzīvoju kaut kādās trakās, toksiskās attiecībās. Man ar vīru, manu partneri viss ir kārtībā, ar bērniem daudz maz, viss ir labi, kā es sev nododu. Bet redzēju, šī sevis nodošana ir ļoti tādos sīkumos. Katru dienu ir kaut kādi sīkumi, ko mēs saucam, kur tu sevi nodod. Piemēram, tu nevari atteikt draudzenes zvanam, ja viņa vakarā vēl zvana tev. Tu uztraucies par viņu, domā, kas viņai kaiš, vai jau tu zini, ka viņa grib izskratīt sirdi, bet tu viņai vienkārši nevari atteikt. Jo tad, kas tu būsi? Tev nebūs laba draudzene, vai ne? Šo te izdarot, tu nodod sevi, jo tu nevari novilkt robežas, ka vakarā tev ir savas darīšanas, tev ir jāgatavojas rītdienai, varbūt tev jāliek bērni ir gulēt, tev ir savas lietas, un beigās visiem cilvēkiem vakarā vajadzīgs ir miers pirms gulētiešanas, vai ne? Tāpat arī kolēģis tev paprasa, vai tu paņemsi manu maiņu sestdien, un tā tālāk, un ļoti daudz šīs lietiņas ir, kur tu nevari pateikt nē. Un katru reizi, kad tu nevari pateikt šo nē, kad tev ir bail, kad tad tu būsi slikts, tad tevi vienkārši nepieņems, tevi atstums un tu pazaudēsi tos pašus draugus, jo kas tev ir? Katru reizi, kad tu nevari pateikt šo nē, tu pasaki sev. Tādējādi nebrīnies, ka tev enerģija zūd. Tu katru reizi šo enerģijas krānu tā kā aizgriez ar vienu ciet. Un tu tad brīnies, kāpēc man trūkst enerģijas? Kāpēc es agrāk varēju tik daudz ko izdarīt un skrēju un darīju un tas un šitas? Un tagad es knapi velkos. Es nespēju izturēt visu dienu, man ir ļoti grūti. Tas ir šis moments, kad tu katru reizi sev sakot, nē, pašam sev, tu sevi nodod. Un tādējādi tavu psihi, tavs ķermenis pretojās pret to. Tev ir psiholoģiski grūti, šis ir konflikts. Tas saucās iekšējais konflikts, kad tu īstenībā, tev ir tāds iekšējais gribu pateikt, nē, īstenībā es negribu iet, vai es nebraukšu uz to koncertu, vai es nevaru, man sestdien pašam plāni, es nevaru tavu maiņu paņemt, bet tu nespēji to cilvēkam pateikt, un tu paņem, un tu nelaimīgs velcies un dusmojies, un iekšā pat arī rodas tāds kā aizvainojums, kāpēc tev tie cilvēki moca. Viņi tev moca tāpēc, lai tu beidzot varētu pateikt, iemācīties pateikt, nē. Tev šīs situācijas būs daudz un dikti, un viņas atkārtosies, kamēr vien tu noliksi sev pirmajā vietā. Tas viss ir par visumu likumiem. Savādāk nekad nebūs. Jūs nenonāksiet pie situācijas, kur tas vienreiz izbeigsies, kamēr paši nepiecelsieties kājās un nepastāvēsiet par sevi. Ja tu gribi beidzot pateikt nē, es tev varu palīdzēt, es varu tevi stiprināt, un izējot pāris sesijas, tu jau sajutīsi sevī šo spēku un sapratīsi, kāpēc tu nevari pateikt nē. Kas notiek tevī tajā brīdī, kad tu nevari pateikt nē? Zinot šos iemeslus, tu varēsi to izdarīt un nejutīsies vainīgs vai vainīga. Tas ir pareizi. Tas būs pareizi priekš tevis, jo tu beidzot tad pastāvēsi par sevi. Lai tev forša diena!